Re! Viss ēters ir te! Saeimas un pašvaldību darbā no 15. novembra varēs piedalīties tikai tie deputāti, kuri varēs uzrādīt Covid certifikātu par vakcināciju vai izslimošanu. Bet tiem deputātiem, kuri nebūs tiesīgi piedalīties saeimas darbā, tiks pārtraukta mēneša algas un kompensācijas izmaksa, bet pašvaldību deputātiem varēs apturēt pilnvaras. Un plašāk Madara Līcīte. Sākotnēji bija paredzēts, ka likums attieksies tikai uz saeimas deputātiem, bet gatavojot to izskatīšanai galīgajā lasījumā, tika atbalstīts priekšlikums par pienākumu vakcinēties noteikti arī pašvaldību deputātiem. Uzrādīt sadarbspējīgu vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu sabiedrības ieguvums ir daudz lielāks nekā deputātam noteiktais ierobežojums. No 15. novembra saeimā strādāt varēs, tā skaitā attālināti, tikai deputāti ar COVID-19 certifikātu. Darbā varēs piedalīties arī deputāti ar Kliniskās universitātes slimnīcas speciālista vai konsīlija atzinumu par vakcinācijas atlikšanu uz noteiktu laiku un negatīvu testu. Deputātam, kurš nav tiesīgs piedalīties saeimas darbā, tiks pārtraukta mēneša algas un kompensācijas izmaksa. Tā tiks atjaunot ar dienu, kad saeimas deputāts varēs uzrādīt certifikātu. Savukārt pašvaldībās deputātu pilnvaras tiks apturētas ar attiecīgu domas lēmumu. Uz deputātu pilnvaru apturēšanas laiku viņa vietā stāsies nākamais kandidāts, kurš ieguvis certifikātu. Domnieku pilnvaras varēs atjaunot pēc certifikāta saņemšanas. Saeimas deputātam ir ļoti vienkārši izvairīties no šiem ierobežojumiem, turpināt saņemt algu, aizejot vienkārši un savakcinēties. Opozīcijas deputāti pirmā lasījuma laikā protestēja pret jauno likumu, bet izskatot to galīgajā lasījumā daudz diskusiju nebija. Liekt kādiem saeimas deputātiem, vai kādi antivaksari viņiem nebūtu, liekt viņiem iespēju pārstāvēt savu vēlētāju un piedalīties saimas sēdēs. Šīs ir kauna traips uz 13. saimu. Likums būs spēkā līdz nākamā gada 1. jūlijam, bet saimas prezidijam neradākā reizi divos mēnešos jāizvērtē ierobežojuma saglabāšanas nepieciešamība. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.